Re, viss ēters ir te! Uz Kīvu šodien ceļā devās 11 uzņēmumā Rīgas satiksme dāvinātie pasažieru autobusi. Visos autobusos ir rīdzinieku ziedojumi – mantas, apģērbs un pārtika. Par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Iespēja nosūtīt palīdzību Ukraiņiem ir daudz cilvēku kopīgs darbs. Autobusu šoferi divu dienu laikā veiks 1000 km līdz Ukraiņas robežai, kur transporta līdzekļus ar tajos ievietoto humāno palīdzību pārņems Kijevas transporta dienesta darbinieki. Vairāki simti cilvēku bija iesaistīti šajā autobusu sagatavošanā, gan autobusu mehāniķi, darbnīcu vadītāji, jūristi, ekonomisti, arī šoferīši. Līdz šim Latvijas iedzīvotāji saziedojuši Ukrainas iedzīvotājiem 9 miljonus eiro, kas sniedz palīdzību karā cietušajiem. Šodien uz Ukraina autobusos vestās mantas rīdzinieki saziedoja dažu dienu laikā. Kopā ar šiem autobusiem, es domāju, dosies arī liela cerība, un tāpēc mums ir svarīgi gan atbalstīt ukraiņus, gan materiāli, gan morāli. Liela atsaucība bijusi arī no šoferu puses, kur autobuss nogādās līdz Ukrainas robežai. Tāda sajūta, ka vajag palīdzēt tai Ukrainai. Nu, kā es savādāk varu palīdzēt? Ja mēs nepalīdzēsim, tad nākošie mēs būsim. Tātad mums kaut kas ir jādara, cik mēs nu varam. Tagad te būs jābrauc divas dienas, jo te autobusi iet lēni. Nu, jo viņiem ir maksimālais ātrums 70 km/h, tātad vidējais būs minus 30, būs 45 km/h. Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko paudot dāvinājumus Ukrainu pateicās gan Rīgas, gan Latvijas iedzīvotājiem par sniegto palīdzību, uzsverot, ka tā ir liels atbalsts Krievijas iebrukuma rezultātā cietušajiem iedzīvotājiem un infrastruktūrai. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.